Sīki pūstēts. Atkal! Elviļā nogulējam. Viļā celēs augšā. Kur viņš ir? Viļā! O! Sorry, veci, esmu 3 dienas praksē. Izklaidējies. Tad esmu gatavs doties izklaidēties. Un Marim šodien būs kopā. Esam vietējā priekuļa mežā. Dzenis ar te pat kaut kur klabina. Bet nu kamēr es dodos uz aktivitātēm, dosimies paskatīties, ko Dāvis dar 3 dienu praksē. Baltiņš samainās rozoliņu un mēģina atrakt dārgumu, kā es te esam. Vāku esam jau attaisījuši vaļā, ieraudzījām piekšā dārgumi. Tagad vienkārši ar visu, kasti ir jāizceļ ārā dārgumu. Dārgums ir nofilmē. Nu, nē, lai citi neredz. Nerādīsim. Nek Paulovs jau meklē. Tā kā tajos video Mount Street vienkārši. Nu, nē, es dārgums tiešām nerādīšu, tie nav jāredz citiem. Bet rokam gan čākli. Kastei dziļa. Smaga būs pa visiem ainsīs. Dārgumu lāde tiek nēsta. Varēsiet? Uz augšu, Jānis. Apaga, nē, te vajadzēs lāvst kaut kādā dastāt rekuru. Būs jāizņem ārā. Jau jums tur baigi, nesmuk iet. Nu galvenais, ka iet, ne? Jau jums tur baigi, nesmuk iet. Nu galvenais, ka iet, ne? Es to tā būs... Pagi nevēlc. Jā, tā būs daudz. Jā. Stop. Mums vajadzēja vazoļi. Nē, šī ideja ir spēcīgākie veči grupā. A, tu esi tas nespēcīgāk. Viņam pēc arī kameru jāatīt. Andrejs vispār vienu roku tik nes. Un spēcīgākās meitenes. Ar motorzāģi, bet... To arī augšā? Lāk, te atstāsim. Un zāģi? Un zāģi augšā. Ejā! Nu izskatās tā, ka kamēr viņi tur strādā, es tikai izklēdējos. Bet nu lai jau pastrādā. Paskatīsimies vēl. Džekiem lielais uzdevums izrast soli. Saimnieks. Tur hūdens ir pacelts tom Es esmu galīgi sapnis. Un te meitenes ķēdītē darbojas. Meitenēm ļoti laba stratēģija. Kā skudras, Skudras tikai vienas pašas, visu nesu te meitenes. Mēs esam nekopā vīrieši, es teiktu. Bet mēs noteikti izdomās kaut ko labā. Noteikti. Visai dienai. Pa straumi aizpludināt. Neko, esmu gatavs pa tiešām lielām izklēdēt. Tikko pirms manim nolaidās un tantus, kādiem gadiem 50, izskatījās diezgan bezbailīgi. Un tad es arī mēģināšu. Un tad aiziet!
Lieliski! Nu ko, nodēļots ir. Mazliet atpūties arī esmu. Došos meklēt pusdienu vietu. Meklējot pusdienas vietu, esmu sastapies ar šo te dabas brīnumu. Kā jums šķiet, kas tas tāds ir? Protams, tā ir kukaiņu māja, kur veidojuši mūsu pašu skolas ekoturisti. Un šeit kukaiņai mājā ir trīs stāvi. Paša augšā viens, pa vidu vēl viens, un tagad, protams, zem sniega sasnigušais pagrabstāvs. Un kukaiņi, protams, arī pašlaik guļ ziemas miediņu. Bet drīz jau lidīs ārā saulītē. Ņemot talkā bēru stāsīt un sausās egļu skujas, esmu iekurinājis savu nelielu ugunskuru, lai varētu uztept dēstas. Bet nu, kamēr es to daru, mēs varētu paskatīties, ko dara Dāvis trīs dienu traksītē. Jaunieši, pastāstiet, ko šodien sadarījāt ar vīdu. Daudz strādāja, ļoti daudz strādāja, nēsāja, baļķi. Baļķis nēsāja? Mhm. Čiloju vienkārši. Ko Toms? Mēs rakām tūpļu bedri. Tūpļu bedri? Jā. Abi ar Reini? Abi divi, jā. Un sanāca? Sanāca, un tikai būdiņi jāuz bija virsū. Vēl drusiņi apstrādāja. Jā, tad varēs kāds iesveikīt. Labi, labi. Ko Sintī krāsojās, balīties? Neko es nedarīju. Ko mēs ēdīsim? Zupu. Es ļoti gaidu zupu. Ļoti izskatās. Ļoti es gaidu zupu. Es esmu nostrādājušies ļoti. Malači. Skolotājs reku vāra. Zūpiņa. Kas tā ir kāds? Ar āsinīm izskatās sarkam. Tā ir cita zupa. Kā sauc Dāvi jūsu galā? Boršs. Boršs? Nu, nē, nu rektu burts Milda. Boršs. Bet Milda labāks. Boršs. Boršs ražo spilos zupu. Boršs. Tā nav bieža zupa, bet tas ir boršs. Tā nav bieža zupa. Labi, labi. Tā nav bieža. Tā ir Anna. Vepilene. Bija Signija, bet nu īsti tu nevar saprast. Noteikti tas ir zomba. Aizveries, idiot. Bez lām vārdiem. Tā ir īpašības. Adrijai vienīgai seja vēl saprotam ir pārējā un īsti nevar saprast. Zanda, kā tu vakarā filmā? Droši vien. Visticamāk, jā. Labi, laba aktīva. Maltīte ir ļoti garda, tikko svaigi ceptas dāsas uz ugunskura. Kas var būt labāks par šo? Padaru steiņu, ieēdīšu vēl kādu maizīti, un tad jau būs jāsāk domāt par mājām. Un varbūt Dāvis būs mājās, neko nevar zināt. Kamēr es jau esmu gandrīz mājās, esmu aptuveni pusceļā. Mēs varam pastīties, kā Dāvis netiek mājās. Alright, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is. No kurienes tu nāc, mans labais draugs, mans labais draugs? Vai pasauli jau pazīsti, vai tikai zini to, vai tikai zini to? Kādēļ tu klusē, vai nezini, ka cilvēkam ir balss? Kādēļ tu klusē, vai nezini,
kad cilvēkam ir bals. Ko tu tur te tā galvēji? Nu es jau nevaru tā kā tu trīs dienas vienkārši kaut kādā vasarīgā praksē tur aizbraukt. Es te visu laiku pa ziemu ņemos. Nu jā. Un kā tu tev tur gāji? Man gāja labi. Man ir ko jums parādīt. Ideāli. Jūs mani redzat? Piedzīvojums dabā! Hehej! You like them actions, yeah? Actions. Maybe. Šķiet, kas tas tāds ir. Protams, tā ir kukaiņa māja, kur veidojas mūsu pašu skolas. Aiziet! Viļamam bakķus beigām ir. Aiziet! Prasi! Nu? Ā, nāc blaks. Nāc šitā apsigrašanā. Čing? Čing? Kur būs dators izslēdās? Es tu būs. Yeah.